Balstoties uz visu savu veikumu, arī šajā gadā mēs esam gājuši uz priekšu un esam domājuši, kas būs tas, ne tikai šajā gadā, bet faktiski jau gadus iepriekš, ar ko mēs nākotnē varētu iet pie mūsu pircējiem un ko viņiem piedāvāt. Un tā ir vēl viena tāda mūsu kopējā mīlestība uz produktiem, ar kuriem mēs strādājam, un tie mūsu jaunie produkti, ar kuriem mēs vēlētos jūs šodien iepazīstināt. Un mēs šeit tā lepni rakstam, bet konfekti vai šokolādi ir tāds izstrādājums, ar ko mēs mēdzam sevi apbalvot. Mēs uzskatām, ka mēs arī varētu gan pircē, gan sevi apbalvot šajā jubilējā tieši ar šo izstrādājumu, ar svētu uzīmi, ar mūsu 20 gadiem. Un šis būs produkts, kad būs mūsu veikalos nopērkams tuvākajos mēnešos. Un produkts, kas arī nākotnē tiks attīstīts, un šis ir tikai sākums mūsu šokolādes izmantošanā un apstrādē, jo šokolāde ir vesels dzīvesveids, un par to mēs runāsim turpmākos gadus. Un šodien tikai ir tāds mūsu pieteikums mūsu kopējiem lielajam darbam ceļā uz vēl dziļāku izzināšanu.